Šonedēļ Briselē galvenā tēma ir referendums, kas notiks Lielbritānijā par to, vai viņi izstāsies no Eiropas Savienības, vai tomēr paliks daļa Eiropas Savienības. Mums kā latviešiem ļoti interesē tas, ka Lielbritānija paliek Eiropas Savienībā. Lielbritānija ne tikai mums ir cieši sabiedrotais ekonomikas dabas jautājumos, Lielbritānija arī mums ir ļoti liels drošības balsts arī NATO ietvaros. Tātad, ja Lielbritānija paliek daļa no Eiropas Savienības, mēs arī izjūtam to, ka mūsu kopīgā drošības situācija ir labāka. Protams, ja viņi izstāsies vai viņi nobalsos izstāties no Eiropas Savienības, pasaule arī līdz ar to nebeigsies, bet uzsāksies nākamā procedūra, kas nozīmē, ka nākamos divus vai pat līdz septiņiem gadiem runās par to, uz kādiem nosacījumiem šī šķiršanās notiks. Kas mums mājās notiks par šo laiku, ir Jāņa svinēšana, Līgo nakts. Un tajā naktī, ka mēs visi gatavosim vainagus, mēs dziedāsim, mēs kurināsim ugunskurus, mēs ēdīsim sieru, pilngadīgai iedzers varbūt arī kādu alu, Angļi vai Lielbritāņi izlems savu turpmāko likteni. Mēs pamodīsimies no rīta, mēs uzzināsim, kāds ir viņu lēmums, bet mums ir jāsaprot, ka lai nu kāds ir viņu lēmums, mēs turpināsim savu dzīvi un savu darbu. Pasaule nebeigsies, ja izstāsies, bet ja viņi būs nobalsojuši par palikšanu, tad nobeigsies vien liela un gara, gana sarežģīta politiska sāga. Bet mūsu dzīve jebkurā gadījumā ies uz priekšu. Visiem Līgo! Priecīgas Jāņas!